Visa pasaule, kas iepriekš minēja, kas darās Krievijas prezidenta galvā, šonedēļ varēja to ieraudzīt. Pirmdienas vakarā Kremlī sanāca Krievijas drošības padome, kas televīzijas pārraidē atzina, ka nav progresa sarunās ne par Krievijas pieprasītajām drošības garantijām, ne par miermīlīgu risinājumu situācijai austrumu Ukrainā. Tāpēc padomes locekļi piekrita prokrievisko Donetskas un Luhanskas teritoriju neatkarības atzīšanai. Ierosinājumi dod diplomātijai vēl vienu iespēju tikai nokaut saknē. Či vi predlagajte načet pregovorni proces? Нет, я или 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 признавать суверенитет их. А я говорите прямо. Я поддержу предложение о признании. Stundas vēlāk Krievijas prezidents Vladimirs Putins atzina abu Ukrainas teritoriju neatkarību. Uzrunā pirms tam viņš, sagrozot faktus, apšaubīja Ukrainas valstiskumu un baidīja ar nēsošiem Ukraiņu atomieročiem. Otrdien Krievijas valsts doma ratificēja draudzības un palīdzības līgumus ar tās augtajām Donbas republikām. Federācijas padoma atļauja Putinam izmantot kara spēku ārzemēs. Eiropas Savienība, ASV un citas valstis atbildēja ar sankcijām, taču tās Putinu neapturēja. Ceturtdienas rītā jau bija skaidrs, ka runa nav par Donbasu. Kijeva sāka ar raķetēm apšaudīt objektus visā Ukrainā. Armija šķērsoja robežu un devās uz Kijevu. Pirmajā dienā krita 137 Ukrainas pilsoņi, arī civiliedzīvotāji. Putins to nosauca par demilitarizēšanas un denacifikācijas operāciju. Acīm redzam, ka Krievija cenš sagrābt Kijevu, un es neizslēdzu, ka tai krājumos ir kāds politiķis ar Ukrainas pasi, kuru pasludinot par prezidentu, Krievija varēs pat ar sevi noslēgt mierlīgumu, bet esmu pārliecināts, ka Ukraiņu tauta nekad nepieņems tādu scenāriju. Ukraiņi ziņoja, ka lielākus zaudējumus, gan karavīrus, gan tehniku, cietusi Krievija, taču piekdienas pēcpusdienā Krievu tanki jau sasniedza Kijevu. Žahlīvi vybuhi uvravnišņumu. Nebi. Šausminoši sprādzienu rīta debesīs virs Kijevas, bumbošana, trāpījums dzīvojamai mājai, uguns. Tas viss atgādina pirmo šādu uzbrukumu mūsu galvaspilsētai, kas notika 1941. Gadā. Šajā rītā mēs aizstāvam savu valsti vieni, tāpat kā vakar. Pasaules spēcīgākās varas noskatās no tālienes. Vai vakardienas sankcijas pārliecināja Krieviju? Mēs dzirdam savās debesīs un redzam uz mūsu zemes, ka ar tām nepietiek. Dažādo valstu sankcijas skārušas Krievijas politiķus, militāristus, ierēģus, propagandistus, bankas un valsts kompānijas. Taču tās nav apturējušas Putinu. Neviens negaidīja, ka sankcijas novērsīs kaut kā notikšanu. Tas prasīs laiku, un mums ir jāparāda apņēmību, lai Putins zinātu, kas nāks, lai Krievijas cilvēki zinātu, ko viņš viņiem ir uzkrāvis. Par to ir stāsts. Tas prasīs laiku. Viņš neteiks, ak, Dievs, sankcijas nāk, es atkāpšos. Viņš pārbaudīs rietumu apņēmību, vai mēs turamies kopā, un mēs turēsimies. Sankcijas skārušas, piemēram, arī Latvijas pilsoņa Piotra Avena vadīto Alfa banku. Latviešu strēlnieka mazdēla Avena pilsonības iegūšanu izmeklēja knab. Kukuļus nekonstatēja, bet pretīm nākšanu gan. Avens nešaubīgi ir viens no Krievijas varai pietuvinātākajiem uzņēmējiem. Jau pēc uzbrukuma Ukrainai kopā ar citiem biznesmeņiem viesojās Kremlī pie Putina. Diezgan dīvainā veidā viņš ir iegūst Latvijas pilsonību, vismaz par to rakstīja mediji, vai viņam nebūtu šī pilsonība jāatņem? Es noteikti interesēšos par juridiskiem aspektiem, bet tas, kas ir būtiski, ka iekšlietas sistēmā ir arī finanšu izlūkošanas dienests, kas ļoti labi pārzina jebkuru sankciju piemērošanas, tā teikt, režīmu. Eiropas Savienības sankcijām pakļaut arī Krievijas valsts domas deputāti. Biznesa Latvijā ir vienam no bagātākajiem Krievijas domniekiem Aleksejam Ņečājevam. Viņam pieder kosmētikas kompānija Faberlic, kurai ir meitas uzņēmums Latvijā, smaržu un kosmētikas tirgotājs. Kompānijas apgrozījums Latvijā pēc pēdējā gada pārskata vairāk nekā 20 miljonu eiro. Uzņēmumā strādā 140 darbinieki. Ņečājevs vada partiju Jaunie ļaudis, kas tika pieteikta kā liberāla alternatīva Putina partijai, bet žurnālisti to uzskata par Kremļa projektu. Ņečājeva partija pirms nedēļas nebalsoja par komunistu priekšlikumu Putinam atzītās augtās Donbas republikas, taču šīs nedēļas sēdē deputāti vienbalsīgi ratificēja līgumus par draudzību un palīdzību Krievijas nu jau atzītām teritorijām. Mēs apmainījāmies domām un sapratām, ka jārīkojas ātri, lai valdība ātri ieviestu visus lēmumus. Vajag nevis pakaļu kasīt, bet rīkoties.
Ņečājevs tika iekļauts piektdien pieņemtajā sankciju listē. Vienojās iesaldēt arī Putina un ārlietu ministra Sergeja Lavrova aktīvus. Kopumā sankcijas ir nebijuši mēroga. Sankcijas ir apkaunojošas piesaks mūsu nespējai patiesi atbalstīt Ukrainas ar ieročiem, militāro apmācību un ekipējumu, kas viņiem ir vajadzīgs. Militārais analītiķis atzīmē, ka Ukrainai var nākties pieņemt rūktus lēmumus par atkāpšanos, jo valsts teritorija ir pārāk plaša esošajai armijai. Es sagaidu asiņainas cīņas Kijevā, māju pēc mājas, kvartālu pēc kvartāla. Tas var ilgt kādu laiku, bet Ukraiņu pretošanās netiks salausta vienkārši ieņemot Kijevu. Ja Ukraiņi izvēlas cīnīties par katru centimetru arī austrumos, problēma ir, ka viņi tiks aplenkti, iztērēs munīciju un zaudēs labākos spēkus. Ja viņi var spēkus pārvietot uz rietumiem, viņi var turpināt cīnīties. Tad viņiem ir saikne ar piegādēm un draudzīgām valstīm. Bet tas lēmums ir jāpieņem Ukraiņiem, nevis man.